Re, viss ēters ir te! Ar tēta fotogrāfiju nelielajā čemodānā un cerību viņu atkal satikt Latvijā no Ukrainas ieradusies Kolomičenko ģimene. Mamma un trīs bērni, jaunākiem dēliņam vēl nav divi gadi. Sieviete, kura ir fotogrāfe, stāsta, ka notiekošais dzimtenē viņai joprojām šķiet kā filmas kadri, nevis realitāte. Un to, kas ir karš, viņu ģimene zina labi, jo ģimene karoja otrajā pasaules karā, bet viņas tētis Afganistānā. Plašākais Kīnas reportāžā. Maijā Kostjam būs divi gadi. Kopā ar mammu, māsu un brāli viņš mērojas vairāk nekā 2000 kilometru, lai aizmuktu no lādiņiem. Pēdējos 10 kilometrus Ukrainā līdz robežai ģimene gāja kājām. Tur bija tik daudz mašīnu. Pie robežas ar Moldovu sastrēgums bija 13 kilometru. Trīs nobraucām, bet 10 gājām kājām. Nav droši, un mūsu mājā nav iespējams paslēpties. Ir daudz stikla, durvis, bumba patvertne ir tālu, un tu nezini, kas būs rīt. Pagaidām ir mierīgi, bet vīrs uzstāja, lai braucam prom. Ceļojuma koferi vēl stāv neizpakoti. Es ļoti gribu atgriezties pie tēta. Es pat paņēmu līdzi viņa bildi visādam gadījumam. Nevienu kāru nevar attaisnot vai izskaidrot. Ne ar ko. Tas ir diplomātijas vai kādu ambīciju izgāšanās. Visi saka, mums tur ir pagrabs. Mums tur ir pagrabs. Varam taču paslēpties. Es saku, nu gan, jūs nemaz neesat panikas cēlāji. Moldāvijas robežā baroja, nes drēbes. Līdz Rumānijai mūs veda mūsu draugs Moldāvs. Tad mūs satika latvietis un veda 2000 kilometru. Kā viņš nesajuka prātā? Ar trim maziem bērniem. Bēgļu gaitās pārsrā dodas ģimenes ar bērniem. Tie, kuri paliek Ukrainā, bieži to dara savu veco vecāku dēļ. Kādam ir vecāki, kuri neizturētu ceļu, kādam ir slimi vecāki, kuri nevar doties, pārsvarā vecāki notur. To, kas ir karš, šī ģimene labi zina. Mans vectēvs karoja otrajā pasaules karā, karavadoņa Rokosovska pakļautībā. Viņš ļoti lepojās, un es pat jaunāko dēlu nosaucu šī komandiera vārdā – Konstantīns. Mans tētis ir armīnieks, karoja Afganistānā, lidoja ar melno tulpi. Viņš nerunā par to laiku. Melnā tulpe bija lidmašīna, kas pārvadāja zaldātu līķus, veda krievu zaldātus mājup no Afganistānas. Tas ir skumbrs. Stāsts. Kā mēs karojām svešā zemē. Bet es nekad neticēju, ka mani bērni saskarsies ar karu 21. Gadsimtā. Meklēs bumbu patvērtnes un meklēs, kā aizmukt. Es joprojām tam neticu. Latvijā viņus uzņēmuši draugi, un Sofija nespēja vien noticēt, cik liela jau draudzene Ketija. Viņa ir tā izaugusi. Es domāju, viņai kādi 5-6 gadi. Nē, uz visiem 8 izskatās. Tik liela. 8 gadus vecais Aleksandrs jau spēlē futbolu ar savu latviešu draugu. Padodiet bumbu un vārtus, un puikas visā pasaulē sapratīsies. Ģimene plāno pārcelties uz atsevišķu dzīvokli Ogres pusē vai Ķegumā. Kāds labs cilvēks jau atvēlējis savu dzīvokli. Man joprojām liekas, ka tā ir filma. Es neskatos ziņas, jo es nespēju noticēt, ka tas notiek manā mājā, manā zemē. Taču viņi negrib iedzīvoties. Viņi grib atgriezties. Aiki Inci Voržabickis, Latvijas televīzija.